Sacensties un būt labākajam ir latviešu dabā. Latviešu uz šīs planētas nav daudz, un tieši tādēļ mēs no sirds svinam ik katru mūsu starptautisko panākumu. Ne tikai sportā un kultūrā, bet arī tehnoloģijās un jaunradē mēs esam starp pasaules līderiem. Latvijā tapušās inovācijas izmanto uzņēmumi visā pasaulē. Mēs ticam, ka izmantojot tehnoloģijas gudri, iespējams ietaupīt ne tikai laiku, bet arī citus resursus un ātrāk sasniegt mērķus. Pievienojies mums 2024. Gada vasarā, kad pirmo reizi Latvijā notiks VRC rallija posms.